Kādi ir kopējie secinājumi pēc šodienas sēdes, kādā stāvoklī ir onkoloģija valstī? Jāsaka, secinājumi jau ir ministrijai skaidri, un to arī šī dienas sēde akcentēja. Mēs zinām, ka mēs nevaram, skatoties uz mūsu veselības aprūpes finansējumu, salīdzināt citām valstīm daudz tādus medikamentus un ārstēšanas metodas ieviest, kādas būtu nepieciešams. Un tieši tāpēc ir nepieciešams reformplāns ne tikai onkoloģijā, bet jauns finansēšanas modelis un arī darbības plāns, kā mēs soli pa solim varam sasniegt vismaz 12% no budžeta veselības aprūpē, jo šobrīd mums šis skaitlis ir zem 10%, tas ir ļoti mazs. Pamatā tas, ko šobrīd ir speciālisti teica, ka mēs daudz ko nevaram nodrošināt. Jā, mēs nevaram nodrošināt tieši tāpēc, kā citās jomās, ka mums ir salīdzinoši mazs veselības aprūpes budžets proporcionāli. Un sakiet, tos plānotos 10 miljonus, kā varētu tos novirzīt Latvijā radītām inovācijām, nevis tikai atsevišķu farmācijas kompāniju interesē? Pamatā mums ir jāskatās uz šo jautājumu kompleksu. Mēs nevaram tikai skatīties arī uz Latvijas inovācijas, neapšaubām ir jāatbalsta, bet, ja mēs runājam tieši par veselības aprūpes pakalpojumu uzlabošanu, tad mēs šajā klāstā redzam, ka mums ir jānovirza tas gan cilvēku resursiem, tātad medicīnas darbinieku noturēšanai sistēmā, lai būtu kas ārstē, gan arī rehabilitācijā un paliatīvai aprūpei. Konkrēti par medikamentiem mēs nevaram runāt bez tādas detalizētas analīzes par to, kādi šobrīd medikamenti jau sistēmā un kā viņi ienāk un kā mēs šobrīd jau iekļaujam mērķētu terapiju, kas ir vērsta uz rezultātu. Tas ir pats galvenais īstenībā, mums ir nepieciešams terapija uz rezultātu. Un pēdējais jautājums, kā jūs vērtējat Latvijā radītās zāles preparātu Rigvīru un to nelielo mazliet skandāliņu, kas šobrīd sacauc ar šo uzņēmēju? Kurā gadījumā ir jānovērtē tas, kas ir radīts mūsu pašu mājās, un mēs varam vērtēt pozitīvi to, ka mēs radām un ka mēs arī aktīvi virzam šos produktus tirgū. Šis medikaments ir arī kompensējamo zāļu sarakstā noteiktās lokalizācijas vēža ārstēšanai, un tā tad arī vienmēr būs kādas diskusijas par efektivitāti, par kādiem citiem aspektiem, bet tas, kas ir galvenais, ir jānodrošina caurspīdīgi un godīgi konkurence katram medikamentam. Es domāju, ka arī paši ražotāji ļoti labi arī, spēs gan atbildēt uz kādiem nepamatotiem pārmetumiem un apgalvojumiem, un tālāk jau arī varbūt skatoties, ja ir kādā komunikācijā pielaist kādas kļūdas, tad virzīties jau tālāk uz priekšu, lai tiešām arī korekti darbotos šajā tirgu, kur ir potenciāls, un arī tādējādi atbalstīt arī vietējo ražošanu, vietējās iniciatīvas, kas, protams, ir arī mūsu ekonomikas izaugsmes pamats.